man māksla ir visi riņķī, man ir ārkārtīgi daudz arī mazas grāmatas pašai, un es apzināti veidoju arī savu tādu bibliotēku. Tad es esmu pati sākusi nezinu, kāpēc zīmēt. Un tas man ļoti tā kā arī aizrauj. Tad vēl es krāju mākslas kartiņas ar portretiem. Man aug divi mazi bērni, kuriem es arī jauno pavisam mazi vecuma mēģinu radināt viņus pie mākslas. Un tā ir tā mana mākslas pieredze, mana mākslas pasaule. Un jebkurā lielpilsētā vai jebkur, kur es ceļoju, nu pirmais, ko es apskatos, jo man vienmēr ir rūpīgi sarakstīts, kur un kāpēc es došos. Pirmais pārsvarā ir mākslas muzejs, mūsdienu modernās mākslas muzejs. Es esmu, nu jau varētu teikt, izlasījis diezgan daudz grāmatas un man ļoti uzrunāja kāda kuratora, vai, nu, es jau pat neatceros, bet tas bija kāds ar mākslu arī ļoti saistīts cilvēks, bet ne mākslinieks, kas teica, ka viņam personīgi visvairāk uzrunā māksla, kas no sākuma var būt atgrūža. Nevis māksla, kuru tu ieraugi, nu, ļoti skaisti uzzīmēts, tev uzreiz iepatīkās, tāpat kā ar kaut kādu dziesmu. No pirmā, kā tu dzirdi, lieliska dziesma, tad tev viņa apnīk. Bet ar laikmetīgo mākslu ir bieži vien, ka tā ir izaicinoša. Tā rada emocijas bieži vien vai patīk, vai citreiz gluži otrādi nepatīk, vai kā nesen es satiku vienu cilvēku, kas teica, nu vai tad šī ir māksla? Nu, ka tā mūsdienu mākslas formas ir tik dažādas, ka viņas pat varētu teikt, ka uzdod jautājumu, ne tikai atbildi, un ļauj to atbildi meklēt tev pašam. Nu, vai tad tas nav, nu, tā kā lieliski, un vai tas nav arī pietiekošs iemesls, lai ietu un iepazītos, jo neatkarīgi no vecuma mēs varam visu mūžu attīstīties un mācīties, interesēties un kļūt bagātāki. Jo bieži vien atšķirīgais rada negatīvas emocijas, un mūsdienu māksla ir atšķirīga. Un izaicinoša, nereti, jo tā arī ilgtermiņā visvairāk uzrunā. Ir visvairāk tādu viedokļu un diskusijas. Un, nu, tā kā vairāk drosmes varbūt novēlēt mūsu māksliniekiem, meklējot sevi. Protams, es neesmu tā pilnīgi iedziļinājusies šajā jautājumā par tām ēkas izvēlēm, bet tā kā man šis jautājums ir interesants par to laikmetīgo muzeju, ikreiz, kad parādās kādos mēdījos informācija par to, es noteikti izlasu un savā ziņā interesējos. Un tā kā es ļoti augstu vērtēju arī arhitekts Ēgu Gaili, kas kaut kādā ziņā kūrē arī šo projektu, tad man viņas viedoklis šķiet ļoti vērtīgs un pamatots. Pirmkārt, ka tas tiešām atrodas Rīgas centrā, jo ļoti slikts piemērs patiešām ir ar to kumu Tallinā, kur tur jābrauc bezgalīgi tālu, nu tas ir pilnīgi garām. Līdz ar to RTO ēka būtu vienkārši lieliska, jo nu kur vēl centrālāk, jā. Tas ir viens, otrkārt, es saprotu, ka tā telpa ir absolūti piemērota tam, un kāpēc neizmantot ēku, kas jau ir uzcelta, nevis mēģināt kaut ko jaunu celt. Tas būtu salīdzinoši trīz, un tas man iepriecinātu, nevis tad, ka es jau būšu atstāt, tad tik taps kāds mūsdienu mākslas muzejs. Jo kādēļ māksla vispār cilvēkiem ir vajadzīga? Nu, manuprāt, tas ir kaut kas tik ļoti līdzīgi kā skaistums un mīlestība. Māksla nav pilnīgi racionāli izskaidrojama, tā ir sajūtama. Un tad tas dod pirmkārt paver kaut kādu plašāku redzesloku, maņas. Tu iepazīsti citu valstu kultūru caur mākslu. Un mūsdienās jauna māksla ir tik ļoti dažāda. Tā pieredze ir vienkārši, manuprāt, bezgalīga, cik daudz tu vari rakt un iet visdažādākajos virzienos atrast sevi mākslā caur kādu mākslinieku, caur kādu mākslas virzienu vai pat caur veidu, vai tā ir, nezinu, vizuālā māksla, vai tas ir video, vai tas ir mūzika vai literatūra. Tie visi ir mākslas veidi. Un tas ir veids, kā sevi vienkārši bagātināt.